Man tas jau bija tā mīkla paršajā. Tas tā labi aizgāja. Mazā dziesmiņa un tādu, bet nu, arī tie, kas nedzer, var iedzert šīs dziesmas laikā. Atkudēties uz kaut kādām divām minūtēm. Tieši mēs esam tie niknākie un stiprākie, es pēc sevis zinu, pēc jums vai ne? Mums dakteri nevajag. Mūsu dakteris ir veikalā.
acīs, es aizvis nespēju. Pār zīlajām acīm es mūžam domāšu.